pašvaldības uzņēmuma apmaksātajā ceļojumā uz Prāgu Rēzeknes siltumtīklu darbinieki devās augusta vidū. Tas izmaksājas 23 tūkstošus eiro. Šodien Rēzeknes siltumtīkli palikuši bez vadības. Amatu nācies atstāt abiem valdes locekļiem. Abi šodien bija aicināti skaidrot savu rīcību. Klātienē uz sarunu ar pagaidu administratoriem ieradās tikai Guntis Gailums, kas gan pēcāk no komentāriem vairījās. Man personīgi palika iespējas, ka viņi dzīvo varbūt kaut kādā savā atsevišķā burbulī. Nu, tas kopējā kontekstā neiet, un tas nav ētiski ne pret pašvaldību, ne pret tās iedzīvotājiem. Pagaidu administrācijas vadītāja vērtē, ka šādus saliedēšanās pasākumus nevajadzētu atļauties laikā, kad pašvaldība ieslīgusi finanšu krīzē un izmaksas tiek optimizētas. Guna Puce apgalvo, ka par ceļojumu plašāk uzzinājusi no publikācijas vietējā avīzē Rēzeknes vēstis. Līdzīgi saka arī Raimunds Oļekno, pašvaldības izpilddirektors. Arī viņš pagaidām palcis bez darba. Pagaidu administrācija viņu atstādinājusi par atteikšanos skaidrot ceļojuma apstākļus. Tas ir uzņēmuma valdes rīcībā un atbildībā. Rīkojumam par atstādināšanu nepiekrītu un gaidu tā atcelšanu. Jānoskaidro jau padziļināti, kāda ir viņa atbildība šajā visā pasākumā, un arī strauji jārīkojās, lai tātad glābtu pašvaldības reputāciju. Izpilddirektora atbildības vērtēšanai veidos atsevišķu komisiju, kam darbs jāpaveic 3 mēnešu laikā. Par izpilddirektora pienākumu izpildītāju iecelti pašvaldības iekšējā auditore Ivita Cipruse. Savukārt darbam Rēzeknes siltumtīklu valdē administrācija iecerējusi atgriezt kādreizējo pašvaldības uzņēmumu vadītāju Aldi Mežalu. Dīnija Jemļanve, Māris Juss, Latvijas televīzija.